sveicināti, cienījamie sporta draugi. Esiet sveicināti florbola līdzjutēji. 7. oktobris, 2018. gads. Liepājas olimpiskā centra manēža un Elvi florbola līgas spēle starp Mainiekiem, Kuršu Ekovalis un Cēsu Lekvings. 224 minūtes aizvadīsu viņa atvērīto metienu procents ir 76,22, savukārt Stivriņam 74,47. Un Liepājnieki realizē skaitlisko vairākumu. Mača 5. Minūtē. Rezultāts ir atklāts un 1-0. Jums bija iespēja šo epizodu redzēt vēlreiz atkārtot. Viena minūte. No skaitliskā vairākuma ir aizvadīt. Pagaidām neko... Gribēju teikt, neko bīstam nav izveidojuši. Un lūk, ļoti skaists raidījums tālējā vārtu stūrī. Un 1-1. 1-1. Vēlreiz tiek realizēts skaitliskais vairākums. Ar jaunajiem šodien spēlē Miķels Krūms, kuram šajā sezonā tā ir debija. Pretuzbrukums Mainiekiem vārti. Un Liepājnieki jaunais virknējums plus pieredzējušais Krūms realizē šo ātro pāreju no aizsardzības uzbrukumā. Nu, jāsaka, kā ir, samērā ātri. Krūms neizdevās apvešanas manevrs. Protams, pirmā spēle vēl varbūt nav šī garša. Tikmēr laba saspēle un rezultāts kļūst 2-2. 13. Minūte. Kurš Ekovals tikai spēles pagarinājumā ar 9-8 pārspēja Lekringu. Ļoti spraigi bija tā mača izskaņa. Liepājnieki izvirzījās vadībā. Tas jūs esi nemet pa vārtiem. Tūlīt būs pilns virknējums. Varbūt tagad metiens. Nu, varbūt šī piespēle bija par lieku. Vismaz no manas skatu punktā izskatījās un labs pēc uzbrukums viesiem varbūt un piespēle nav precīza. Palika pats galvenais nerealizēts. Metiens precīzs. Nu, Liepājnieki atbildi. 3-2. Vārti! Neiemet tu, iemet tev. Dzirdēju spēles tiesnešu informāciju. Florbolisti bumbiņas kontroli savā pārziņā. Sākuši ir aktīvi, nu, Liepājniekiem būs iespēja veidot labs pretuzbrukums kā tagad un lūdzu. Uzreiz ar pirmo neizdevās, tad atkārtots metiens bija precīzs. Nu, tā vietā, lai ceļšnieki izlīdzinātu rezultātu, Liepājnieki palielina rezultātu starpību. Jā, nu šeit vairāk neveiksmīgi, teiksim tā, nospēlēja Cēsu aizsardzība. Blokēts redzījums. Jansona pus. Tā ir aks epizodes, kurā Jansona šodien ļoti labi aizsardzībā nospēlē. Vārti! Vārti! Pusminūtes pārtraukums būs un iespējams pat vārts ar maini. Tad vēta, ka vētra Liepājnieki devās uzbrukumā. Patīk, man patīk arī trešā maiņa Mainiekiem. Jāmet pa vārtiem! Lūdzu! Lūdzu! Jāmet! Pozīcija bija laba. Enerģijas bija daudz. Kamēr medijums ir pusbeigts, viņš ir līdz galam jāpiebeidz. Tā domāju jaunā maiņa. Labi pozīcijas, skaists metiens. Tāpēc, ka varēsim arī brīz sagaidīt. Vārtsargu nomaiņa, kad sesto laukuma spēlētāji. Lūk,
septītie vārti. Pretuzbrukumā Liepājnieka aizskrēja. Ļoti labi nospēlēja Kristaps Ošervits. No tā tevišķīgi smaidi paplikie saviem. Maiņu pati redzam šo epizodu. Izkapāja, teiksim tā, šo bumbiņu. Abiel precīzi piespēle. Varētu varbūt kādu arī no trešās maiņas. To pašu Rāzi Poli. Un lūk, arī astotie vārti. Lekrīgs cietoksni. Iekrīt sēsniekušiem. Kārtīgs aizsardzības bastions. 25. Numura izpildījumā. Un vārti tiek gūti tomēr. Vēl palikuši 19 sekundes tam. Bez emocijām. Sēsnieki atzīmē šo vārtu guvumu. Cīņa noslēgusies. Aizvadot ļoti pārliecinošu trešo trešdaļu, kurš beigās būs. Jāsaka, nedaudz negaidīt pārliecinošu panākumu, skatoties no pirmo divu trešdaļu pozīcijām. Galva rezultāts tātad mums 8-3.